Sveiciens visiem! Šī beidzot ir pēdējā sērija par šo meža ceļu, jo visi darbi jau ir izdarīti, grāvi izrakti, ceļa pamatne uztaisīti. Palicis ir tikai uzbērti smilti un granti. Es tagad arī dodos ārā uz ceļa sākumu, lai bērtu granti mašīnās un vēst iekšā. Šis līkums bija diezgan mālains, tāpēc arī šeit stāv ūdens tagad un ir dublēts. Šeit ūdens arī sakrājies ļoti daudz, jo viņam acīm redzot nav kur aiztecēt. Viņš lēnām kaut kur sūcās projām. Šeit sanāk tāda zemāka vieta, un šeit viņš arī ir sakrājies. Šeit jūs varat redzēt pašu pirmo grāvi, ko es sāku rakt, atbraucot uz šo ceļu. Šajā vietā pa kreisi sāku rakt viņu. Ir, protams, arī video, kur var noskatīties, kas nav redzējis. Esmu atbraucis līdz ceļa sākumam, un šeit arī notiek grants izkraušana un grants iekraušana. Mašīnas ved no karjeras, un mēs tālāk kraujam damperī un vēl vienā mašīnā un vedam iekšā uz ceļu. Jāsamainās tagad.
pušu damperī, kas vedīs iekšā. Brauc taisni.
izkrāva. Tā gadās dažreiz. Visu dienu jākrauj mašīnā, pāvedīs iekšā, tad no karjeras mašīnas ved te un es krauju čupā. Tagad es braucu projām no vēl viens izkraušanas, iekraušanas vietas, ko jūs redzēsiet tur tālāk uz priekšu. Šeit jau uzbērta granti ir. Es braucu uz nākošo meža ceļu. Viņi turpina bērt šito ceļu. Ko redzēt, kā ātrākā strādā ātrā uzkabe. Pa vidu ir cilindrīts, kas izbīd metāli, un tad nofiksē kausu. Tagad viņš ievelkās apakaļ, tad var kabinēt kausu virsū. Mārķierīts iegājis uz augšu, pacēlies. Skaidrs, ka viss ir ciet.
sasvaramo kausu un gaidam traileri. Trailers ir klāt. Jākraujās virsū. Otrs kauss arī traileru. Pastīties kamerā, iet garām. Tagad uz ķēdēm vēl ir sniegs virsū. Baigs lidens ir. Braucot uz traileri tīpaši. Tāpēc nebraukšu šo kausu. Nolikšu viņu malā ziemā. Vasarā vēl var braukt virsū. Bet ziemā negribās kaut kā noslīdēt no traileri. Parasti piebrauc līdz ķepām. Tad noliek kausu, lai var pēc tam no traileri paņemt viņu, aizsniegt. Tad nostājamies taisni un braucam virsū. Es parasti braucu uz atmuguriski. Gaidu, kad ir uz aizmuguri, man tā jau vieglāk. Pēc tam, kad aizbrauc otrā galā uz priekšu, vieglāk ir nobraukt lejā. Noņemam mazliet gāzi, lēnām braucam augšā. Kausu bišķiņu sasveram uz priekšu, strēli, lai ir pārsvēriens. Tagad ir pārsvēriens. Pabraucam vēl bišķiņu uz priekšu. Tad var pievilkt kausu atpakaļ. Tā braucam lēnām. Jāsagriežās, vai kauss nedurās aizmugurē.
kamerā var redzēt. Apakšējā kamerā ir aiznumeri. Tēlers kustās. Kas nav pieredzes trēleri stāvēt, ka viņš šūpojās, tad diezgan nepatīkams sajūts. Jāpaņem kauss. Zeme piesalūs pie kausa. Pabraucam bišķiņu apakaļ, kauss ir piestropēts. Kauss var redzēt. Viss. Braucam uz jauno meža ceļu. Šis vēl joprojām ir tas pats ceļš. Es pēc kāda laika šeit atgriezos atpakaļ, lai pabeigtu uzbūvēt apli. Apli mēs vēl nepabeidzām uzbūvēt. Šeit arī blakus video varat redzēt, kā šeit izskatījās pašā sākumā. Savukārt, koki, daži te, ūdens tek un tek. Gan visi noblūdz. Tik priekšā. Tur redzēt ūdens laiks kopus, kaut kur tur arī prom, bet tur arī viss ir
Ūdens līmenis baigies. Trubu, kaut kādu vēl zari bija priekšā. Tagad ūdens tek vairāk. Tā, ūdens tek tagad labāk. Varbūt aiztecēs kaut kur ātrāk. Te viņš kaut kur tek iekšā mežā. Dubļu jūra. Kāds atcerās. Čiekurs. Noplūst ir zemāk rieti. Pēc milšainais posms bija. Te, protams, visi grāvi savs. Droši vien, kad daudzi atcerās šo vietu, tur bērām ūdenī.
grāju. Tāpēc mēs uztaisījām ceļu. Ūdenim pēc projekta jātur kaut kur mežā iekšā, bet izskatās, ka tur nekur viņš nevar aizticēt. Nav forši. Nekāda vaina. Šī posmā arī bija diezgan liels beļts. Tagad ir foršs ceļš. Smuks ceļš, visur, kur bija ūdeņi, dubļi. Tagad viss smuks ceļš. Vēl viens ceļš gandrīz ir uzbūvēts, vēl atlikuši tik daži darbiņi. Paldies, ka sekojāt visām sērijām līdzi un tiekamies nākošajā projektā.